Nu ko? Mēs esam melužos, meluži pludmalē. Un šeit tūlīt sāksies peldkustību fotosesija. Misis Latvija klasīki ir kaujas gatavībā. Man lido virsū bite. Es jūs nefilmēju, viss kārtībā. Tā kā Dīna arī ir kaujas gatavībā ar fotoaparātu kā vienmēr. Nu ko, esi gatava, ja? Esmu. Nu, ko mēs arī sākam. Neredz lenti, tad ar otru sānu pagriezies. Skaties, jūti, kā es tagad nebaigi netiri. Nebaigi saspringti. Nesaspringti. Nē, es ir kā nesaspringti. Nu, būtu šitā. Kāds vaļā tad, jā? Vot izdar tā, vot tā, ka vot, jā, jā, vot tā, turi, turi, turi. Paies, tur resnēs. Džek. Šitos te no sēdus. Jā, va. Jā, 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 un roku šito te. Šitā, vot. Nē, tas ir par augstu, tā kā saspringu. Tad tu liekas Zemē? Uz... Jā, vot. Vot. Tie makti. Paga, paga, paga. Jā, jā, jā. Un, vat, drusku vēl vat šitā te... Vo, jā, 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 un galva, jā, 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 super. Tā kā. Mhm. Labi. Parasti jau no pievdienās un brīvdienās ir rezervācija no sākuma.